Sensācija! Latvijā varētu atgriezties lati! Šokējoši! Zirnekļa cilvēks patiešām eksistē! Nākotnē alkoholu varētu atgriezt narkotisko vielu sarakstā. Oho! Ziņas pasniegšanas veidu sauc par rāmējumu. Virsraksts un fotogrāfija ietekmē, kā tu domās par notikumu, citreiz arī pārspīlēs un melos. Piemēram, New York Times rakstīja, ja Krievija uzbruks Baltijas valstīm, par atbalstu tām būs jālemj, izvērtējot vai tās izpildījuši savas saistības pret mums. LSM par to raksta, Krievijas uzbrukuma gadījumā Trumps viennozīmīgi nesola atbalstu Baltijas valstīm. Tikmēr InfoTop raksta to, ko Trumps nemaz nav teicis. Trumps nav pārliecināts, vai Baltijas valstis pietiekami zemu klanās ASV. Otrs piemērs – LSM raksta, Jūrmalas ģimenei ar bērniem piešķir mājokli ar antisanitārām koplietošanas telpām. Nozagts.com Jūrmalas pašvaldība Ņirgājas ģimenei piešķir mājokli briesmīgos apstākļos. Gan mēdīju, gan pseidoziņu portāls saturs ir autora interpretācija par notikumu, bet vieni, tai vietā lai informētu, spēlē uz emocijām. 6 no 10 cilvēkiem dalās ar ziņu to neizlasot. Spiežot share un like pogu zem fotogrāfijas un virsraksta, mēs atražojam sajūtu par pasauli, kādā dzīvojam, un sanāk, ka tā vienmēr ir liesmās.